Protams, kā jūs teicāt, Pierīgas ir bagātākas pašvaldības, un varētu likties, ka mums, arī viss ir kārtībā. Bet, diemžēl, tā tas nav, jo Pierīga arī iedzīvotā maksā lielākus nodokļus, un līdz ar to arī viņi vēlas arī saņemt labākus, kvalitatīvākus pakalpojumus, gan attiecību uz izglītību, uz kultūru, un tāpat tās arī uz infrastruktūru, lai būtu normāla apkure, lai normāli būtu apsaimniekošanas jautājumi tiktu risināt, un arī ceļi būtu kārtībā. Tā ka tas arī mums ir ļoti svarīga lieta. Diemžēl šī izdzīvošana ir ļoti, nu, ļoti, ļoti tāda knapa ir. Mēs izdzīvojam krīzes laikos, tā ka nebija nemaz, mēs nenumirām badā. Protams, iedzīvotāji to ļoti sajūta, ir sevišķi sajūta, iedzīvotāji tas trūcīgākais slānis. Bagātajā vienmēr izdzīvo, bet trūcīgākais slānim ir ļoti grūti.